Batu trīs, vē. Batu trīs piedzīvoju, davai. Batu trīs, eksu. Nopīdzoja mašīnu, vē. Vai ir bija vainies poguli nenovā? Oi! Kā bija? Uz atpakaļ arī vēl bija spārmijas pāri. Bišķi izpūtēja nolā. Iegāzi! Bum! Tā ir maz, vecī, tā ir maz. Jā. Vēl braukt pār. Viņš bumpers nolūs. Ko? Nē, nekas, nekas, viss kārtībā. Tur bišķi nolūs bumpers. Tā nolūs. Nolūs. Lūdzu. Gastavs, ne? Labs? Jā, jā. Braucam, nu braucam līdz jāpēc. Dārās, es tev vien. Šis kā daudzāk, tu lūdzu. Braucam, bļēk, koks taisīt, apliniet. Bļērgi ir, ne? Bļēk, Bedrājums ceļas, ne? Tā, nu ir bišķi. Ceturtajā. Tev jābrauc bumbu, ja tā ir pensija. Ziliņš, man tas ir. Tiek rēks arot. Vēļ no filmā, tā kā viņi ir. Tā būs dirsā ritīsā. Viņš tur ir bērni, tad bērni. Jāka balsa. Tā var apstādināt. Nevar apstādināt, tas laik jāfilmē. Nē, nu, izslēgt tā. Jā? Izslēgt tā. Jā, nē.